Jūrmalas šoseja ir viens no visintensīvāk izmantotajiem ceļiem. Te katru dienu brauc vairāk kā 20 tūkstoši mašīnu. Ceļš ir sliktā stāvoklī, tas nav pārbūvēts 40 gadus un pēdējos 5 gadus, jo īpaši te ir izveidojušās dziļas rises, kas lietus laikā rada smagas situācijas. Esam atraduši līdzekļus, lai šo ceļu saremontētu. Remontdarbi jau uzsākās un turpināsies līdz nākamā gada septembrim. Es ļoti atvainojos par tām neērtībām, kas jums radīsies ceļu izmantojot, bet ticiet, tas būs tā vērts, jo ceļš būs gluts, līdzens un pa to varēs braukt ar 110 km/h.